Par citu žānru mazliet. Tagad orķestris Rīga 15. augustā sāk jauno koncertu sezonu un aicina uz pirmo koncertu sērijas vasaras klasika koncertu Rīgas domā. Starptautiski atzītais un klausītāju mīlētais latviešu diriģents Ainārs Rubiķis, Erģelniece, Vita Kalnciema un orķestris Rīga satiksies programmā Bachs, respīgi Ravels. Šīs vasaras sērijas otrais koncerts 29. augustā Bachs Rīga Ziemeļzeme. Veltīts Ziemeļzemes Somijas komponistu radītājai mūzikai un programmu iestudē orķestra mākslinieckais vadītājs Valdis Butāns, bet mēģinājumā pabija kolēģi Ilze Strenga. Diriģents Ainārs Rubiķis un orķestras Rīga arī tā ir komponista respīgi skaņdarbu katedrāļu logi. Klausītājiem paver kādu mūzikas brīnumu, kur Latvijā atskaņo reti. Diriģējot šo opusu, Rubiķis izbaudīs respīgi darba varenību gan simfoniskajā, gan pūtēju orķestrī. Nereti mēs darām vairākus darbus vienlaicīgi, un šis skaņdarbs man skanēja uz austiņām, un jā, ļoti skaista muzika. Un tajā brīdī, kad pēdējā daļā ieskanējās Ērģeles, es vienkārši tā, nu, es apstājos visos darbos, un es uzreiz sapratu, jā, šis ir tas skaņdarbs, kurus vēlos nodirģēt. Tie tēli un tas raksturs tur ir iekšā. Viņš ir atsevišķs, atšķirīgs no citiem komponistiem. Viņam ir kaut kas savs, kas man vienmēr ir paticis. Otorino respīgi opus pirmatskaņojumu piedzīvojas pirms 100 gadiem Bostonā. Un 15. augusta vakarā koncertā Bachs respīgi Ravels skaņdarbs izskanēs reti sastopamā instrumentālā pārlikumā, pievienojoties arī Rīgas doma ērģelē. Jo koncerts ir plānojis kā dialogs, viņš ir nepārtrauks dialogs, un tad šajā te pēdējā skaņdarbā, pēdējā daļā, šis dialogs paliek, nu, pat, nu, tā kā ļoti, ļoti, ļoti cieši. Es liku to akcentu uz respīgī, jo, manuprāt, tas ir komponists, kurš par maz tiek spēlēts Latvijā. Tāpēc tas uzsvars būtu uz to Bachu, it īpaši pūtēju orķestris Rīga spēlē katru gadu un ļoti bieži. Programmu papildinās franču komponista Maurice Ravel skaņdarbs Pavan, mirušās infantas piemiņai. Un koncertu programmā ir iekļauta respīgi orķestrētā Bacha, Paskalja un Fūga. Pēdējais kaut kāds mēnešs man bijuši sapni, ka es spēlēju Bachu uz klavierēm. Un man ļoti patīk atgriezties reizēm tiešām pie tām saknēm, jo tā ir tāda tīrība, tāda sakārtotība. Ģeniālisms neapšaubām. Man patīk minēt viņa mīklas, kā šīs te frāzītes viena pie otras veido to veselumu. Koncertu sērija Vasaras klasika Rīgas domā aicina uz koncertiem 15. augustā un 29. augustā, kad skanēs Ziemeļzemes Somijas komponistu radītā mūzika. Orķestra Rīga galvenā diriģenta Valda Butāna vadībā. Ilze Strenga, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.